Nelaimes gadījums biogāzes koģenerācijas stacijā Jaunmārupē. Pagaidām nezināma iemesla dēļ pēcpusdienā izplūdusi biogāze un negadījumā miruši divi cilvēki, viens cilvēks cietis. Valsts darba inspekcijas speciālisti devušies uz notikumu vietu, lai noskaidrotu nelaimes iemeslus panorāmu, informēja inspekcijā. Un pat labi esam sazinājušies ar mūsu korespondentu Judītu Čunku, kas atrodas notikuma vietā. Labvakar, Judīti! Labvakar, Jāni. Judīti, kā tu raksturotu šo vietu, kur notikusi nelaime? Šī vieta ir Jaunmārupe. Šeit atrodas sijā zaļā Mārupe un šeit aiz žoga ir šīs divas milzīgās tvertnes vai tādi lieli zaļi angāri, kur top biogāze. Un kā rakstīts uz vienu no šiem te ārējiem plakātiem, šeit tiek realizēts projekts biogāzes ražotne un koģenerācijas stacija un šo projektu finansē Eiropas Savienība un lauku atbalsta dienests. Kas šeit īsti noticis, to šobrīd mēģina noskaidrot valsts policija. Nesen valsts policija izbrauc no šīs ēkas ārā. Iekšā mēs šeit nevaram iekļūt, nevienu sazvanīt arī nevar par šeit norādītajiem telefoniem, bet jāsaka tā, ka šeit visticamāk, tātad šeit ir bojā gājuši divi cilvēki un viens ir aizvests uz slimnīcu. Kas tad īsti notika šeit pēcpusdienā? Pirmie to mēģināja noskaidrot valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta darbinieki un šobrīd mums ir iespēja paklausīties, ko viņi saka. Izsaukums tika saņemts ap 5:00 vakarā, ierodoties notikuma vietā. Mums sagaidīja objekta administrācija, kas paskaidroja, ka biogāzes ražošanas mucā ir notikusi gāzes noplūde un ir divi cilvēki. Viens bija izvilkts jau pirms vēl gada ierašanās, darbinieki to paši bija veikuši. Otru vēlgādai darbinieki izvilka ārā ap divi cilvēki bija bez dzīvības pazīmēm. Mediķi konstatēja viņiem nāvi. Es sapratu, ka ir arī cietušais vēl viens. Ir viens cietušais uzņēmuma darbinieks, kurš centās izglābt vienu no šiem vīriešiem, kas atradās iekšā un pats bija sālpojies. Ja darbinieki paskaidroja, kas bija noticis? Tika veikts apsekošanas darbi un tā vairāk mums informācija nav, par to nodarbojas valsts policija tālāk. Dzirdējām, ko sacīja valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta pārstāvis Judīti, bet vai ir jau zināms kādas versijas par šīs noplūdes iespējamiem iemesliem? Oficiāla versija nav un arī tiem cilvēkiem, kas nāk ārā, viņi ir diezgan nerunīgi un izvairās runāt par kaut kādām versijām, kas tur īsti noticis, jo viss saklē ir taujājot policijai. Cik mums ir neoficiāli zināms, tad šajā vienā no tām tvertnēm, kur to biogāze jau labu laiku notiekot remontdarbi un viņa tiek tīrīta šī tvertne. Iespējams pilnīgi, kad strādnieki ir tiešām tīrījuši to tvertni un ir sālpojušos šo biogāzi, tad ir jautājums, ja tas tā ir noticis, tad vai cilvēkiem ir bijušas sejas maskas, lai varētu brīvi strādāt šādā objektā. Jo, cik zināms, biogāze ir veidojās rūkšanas procesā un tiek veidojās šī te gāze, kas pārsvarā sastāv galvenokārt no metāna un oglekļa dioksīda, kas ir bīstams veselībai. Šeit gan jāsaka, nekāda tāda noplūda nav jūtama, gaisā smakas tāds nav vienīgi ik pa brīdim, ja vējš uzpūš no šo tvertņu puses, tad parādās tāda tipiska rūkšanas procesam, kad pūs zaļbarība, teiksim, tāds aromāts parādās. Kas tur iekšā ir šobrīd, mēs tiešām nevaram pateikt, bet iespējams, ka tas ir varētu būt runa par nelaimes gadījumu, tiešām nevis par noplūdi, bet par nelaimes gadījumu. Šobrīd tur mēs esam bijām arī liecinieki, kad pirms brīža šeit pie vārtiem piebrauca valsts darba inspekcija un pēc kāda brītiņa arī viņus ielaida šos divus inspektorus iekšā aiz žoga šeit. Pirms kāda mirkļa arī no šīs puses, no žoga puses ārpusē izbrauca policija. Turp šurp braukā dažādas mašīnas, bet vairāk neko diemžēl neviens nesaka. Jāni?